Re! Viss ēters ir te! 7 gadu darbs, 68 miljonu eiro investīcijas un vairāk nekā 60 atjaunoti kultūras mantojuma objekti, kuru pārvērtības apkopotas Kultūras ministrijas informatīvajā kampaņā Atrastā Latvija un tāda paša nosaukuma grāmatā. Vārdam atrasts ir divas nozīmes, atrasts to, kas kādreiz ir piederējis un šobrīd atrasts no jauna. Šeit mēs runājam jau par konkrētiem kultūras vēstures un mantojuma objektiem. Un atrasts ir otra nozīme, tai ir atrasts veids, kā par to šodien stāstīt sabiedrībai, kā ieinteresēt sabiedrību. Vairāk nekā 400 lapas pušu biezais izdevums latviešu un angļu valodā dienas gaismu ieraudzījis gan taustāmā, gan virtuālā formā. Te ir daudz bildīšu, un līdz ar to tas vien padara jau to grāmatu būt interesantāk, jo cilvēkam patīk tomēr arī redzēt kādas bildes. Jā, un tāpat nu, ir fakti, un es pašķirstīju ļoti daudz, manuprāt, ļoti interesanti objekti Latvijā, visās Latvijas malās. Starpkaru posmā 20. un 30. gados, ja nelaudos, tad atpūtā bija tāds uzsaukums apceļosim Latviju. Ja, un līdz ar to nu, te atkal tāda jauna kampaņa, un tas ir interesanti. Atrast un jaunatklāt grāmatā iespējams arī Siguldas jauno pili. Atjaunotā pils iekļuvusi arī kampaņas visbiežāk apmeklēto un visaugstāk novērtēto objektu desmitniekā. Kultūras un dabas mantojuma objekti sakārtoti 7 jau gatavos maršrutos. Siguldas jaunā pils atrodama maršrutā, kam dots nosaukums Baltijas ceļš. Katram no ceļiem ir savs vēstnesis, piemēram, gaismas ceļam, kas līkumo pa Alūksnes pusi. Vēstneša loma iedalīta aktrisei Antai Aizupei. Kaut gan mēs dzīvojam Rīgā, mēs uz Alūksni braucam bieži, un es tiešām jūtos kā tāds Alūksnes vēstnesis vispār. Latvijā nē, bet nu, tiešām daudz cilvēki prasa un arī iesakam, kur un ko iet un darīt. Bet Māras ceļam, kas vijas pa Latgali, vēstnese ir dziedātāja Dināra Rudāne. Man galvenais prieks par to, ka agrāk vienmēr jebkur, kur braucam, jā, bija tā, ka nevar ieiet iekšā, jo te mums renovācija, te mums nedrīkst, jo brūk un tā tālāk, ka tagad viss ir restaurēts un nu, vismaz tās vietas, par kurām mēs runājam, un mēs varam ieiet iekšā, apskatīties, sajust emocijas, iedomāties sevi tajā laikā un tā tālāk. Lai vēl vairāk veicinātu iedzīvotāju interesi atrast un iepazīt kultūras bagātības, izveidota arī spēle, kas ar uzvarētāju apbalvošanu noslēgsies septembrī. Paralēli tam atbildīgie lauza galvas, kur rast līdzekļus, lai turpinātu atjaunot Latvijā esošo kultūras mantojumu. Zana Brikmane, Igors Stāts, Latvijas televīzija.